Re, viss ēters ir te! Prakse koalīcijas deputātiem pēc pašu ieskatiem sadalīt biedrībām un projektiem valsts budžeta naudu jau ilgstoši tikus kritizēta. Taču arī šoreiz tās augtās deputātu kvotas budžetā ir paredzētas. Valdība atbalstījusi deputātu priekšlikumus 2 miljonu eiro tēriņiem, un galīgais lēmums par priekšlikumiem vēl būs jāpieņem Saeimai. Turpina Māris Klūga. Valdība atbalstījusi naudas piešķiršanu ap 40 dažādiem koalīcijas deputātu priekšlikumiem. Starp saņēmējiem ir piemēram Latvijas Nacionālo karavīru biedrība, Centrs Mārta, Latvijas politiski represēto apvienība, Latvijas neredzīgo savienība, portāla Telos LV dibinātāji Peri Patos, Papardes Zieds, kā arī vairākas reliģiskas organizācijas un pašvaldības. Pārsvarā atbalstīti konkrēti projekti pār 10 000 eiro vērtībā. Kopējā summa ap 2 miljoniem eiro. Šāda veida naudas dalīšanu biedrībām un projektiem, ko dēvē arī par deputātu kvotām, ilgstoši kritizē valsts kontroli, jo tiek apiet ierastā valsts finansējuma piešķiršanas prakse caur ministrijām. Ja šādas te vajadzības ir un nauda šādu vajadzību apmierināšanai tiek atvēlēta, tas nozīmē, ka ir jāraugās, kāpēc šīs vajadzības netika pieteiktas ātrāk. Tajā procesā kāds ir iedibināts normatīvajos aktos attiecībā uz budžeta plānošanu. Valdības vadītājs deputātu kvotas skaidrot nevēlējās. Budžetu pieņem Saeima. Valdība izstrādā, valdība izsaka savu viedokli par dažādiem priekšlikumiem, bet gala lēmumu pieņem Saeima plenāras sēdē. Paldies! Krietni lielākus finanšu līdzekļus pārdalīt rosinājuši opozīcijas deputāti. Vairāki priekšlikumi paredz mediķiem piešķirt vēl vismaz 40 miljonus eiro algu palielināšanai. Veselības ministrs Daniels Pavļots valdības sēdē norādīja, ka pat šādu priekšlikumu nevirza, jo veselības jomā jau ticis visvairāk papildu finansējumu, savukārt visām iecerēm naudas nepietiek. Man kā arī valdības solidāram loceklim, saprotot šo te fiskālo telpu, kura tagad pirms otrā lasījuma nav tikus pārskatīta, ja teiksim, veikt būtiskas korekcijas uz nozares, teiksim, nozarei piešķirtā finansējuma apmēra, mēs neredzam par iespēju. Šobrīd paredzēts, ka Saeima galīgajā lasījumā nākamā gada valsts budžetu skatīs 15. novembrī. Māris Klūga, Latvijas televīzija.